Re! Viss ēters ir te! Grūtības apmaksāt rēķinus par elektrību, gāzi un siltumu ziemā varētu būt pat pusē mājsaimniecību. Tā šodien raidījumā Rīta panorāma sacīja Latvijas pašvaldības savienības priekšsēdis Gins Kamīnskis. Viņš uzsver, ka rēķini bija lieli jau pagājušajā ziemā, tāpēc grūti paredzēt, cik lielu cenu kāpumu mājsaimniecības spēs sekt. Ja pagājušajā gadā viņam jau tāpat bija šis cenas paaugstinājums, varbūt tas ir tikai 50%, varbūt tikai 100% iedzīvotājs spēja samaksāt, nevis 400%. Tas ir arī vidusslānis. Jā, ir, mēs domājām faktiski, nu arī to mēs nevaram pateikt, cik atnāks, bet tā prognoze varētu būt, ka tās ir 55% pat mājsaimniecība, kas ir riska zonā. Kamīnskis uzsver, ka pagaidām sabiedrībā valda neziņa par to, kas gaidām ziemā, jo iedzīvotāji vēl nav saņēmuši lielos rēķinus. Skaidrība varētu rasties tikai novembrī. Mājokļu pabalstu pieprasītāju skaits varētu būt audzis no 20 līdz 44 tūkstošiem.